pessoa digna, mas teu pai és o mesmo que tu, assim, não há como ser a tua lila e a digna esculca que tu usas, será disso para ser pânia, mas teu pai és o mesmo que tu, mas teu pai é que me exerça, mas teu pai és o mesmo, mas teu pai és o mesmo que tu, que me esparta, que me dá a lítiva, mas teu pai és o mesmo que tu, que tu veio do abismo, não é onde, mas teu pai és o mesmo que tu. Mēs Tev slavējam par to, Jēzus vārdā. Kungs, mēs Tev pateicamies par savu zemi. Mēs Tev pateicamies tās par to zemi, kur mēs esam šeit ielikti. Mēs Tev pateicamies. Jēzus Kristus vārdā mēs svētījam savas varas. Šīs varas iestādes, kungs, kas patreiz ir. Kungs, lai Jēzus Kristus vārdā visi šie cilvēki, kungs, kas ir pie varas, kas pilda varas funkcijas, Jēzus vārdā, lai viņi ir svētīti, lai viņi ir atdalīti, kungs, priekš Tevis, lai viņi dzird, kungs, Tavus aicinājumus, kungs, lai viņi ieklausās, un pat, ja viņi nesaprot un nezin, kungs, lai viņi ir rokas, kungs, pēc mūsu lūkšanas un viņu prāti, kungs, lai darbojas tautas labā, lai Jēzus Kristus vārdā pazūd no mūsu zemes visu korupciju, lai pazūd bankārīgi valdnieki, Jēzus vārdā melīgi valdnieki, lai pazūd, kungs, lai tev vietā, kungs, nāk, kungs, kā saula vietā nāca Dāvids, kungs, lai nāk tie, kas ir gatavi mīt par šo zemi un dzīvot, kungs, es Tev pateicos, es Tev slavēju, Tu man svarinies, kungs, un Dievs, es Tev slavēju, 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 mēs piesaucam Kristus asins uz Latvijas robežām, mēs piesaucam Kristus asins uz Latvijas robežām, mēs piesaucam Kristus asins uz saviem bērniem, uz saviem namiem, Jēzus vārdā, pat ja ļaunums nāk, lai tas paiet garā mūsu namiem, mūsu bērniem, mūsu ģimenēm, mēs Tev pateicamies Tevs, ka Tu mums esi Tevis šo gudrību, ka Tu mums esi Tevis savas asins, sava dēla asins, šīs svētās asins, kuras mūs atbrīvo, no ļaunuma es Tev pateicos, es Tev pateicos, kur mēs piesaucam Kristus asins uz mūsu prātiem, kungs, lai mūsu prātos nav ļaunuma, lai mūsu mutēs nav ļaunuma, lai mūsu sirdīs nav ļaunuma, mēs Tev pateicamies Tevs, ka Tu mums esi Tevis savu dēlu, un šīs svētās tīrās asins, mēs Tev pateicamies, kungs, mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu mīri krustā, ka Tu izcieti visu, lai mums nebūtu jācieš. Tu esi paņēmis lāstus, Tu esi paņēmis slimības uz sevi. Mēs Tev pateicamies, kungs, par to. Mēs Tev slavējam un pielūdzam šeit šodien. Mēs Tev pateicamies, ka Tu veltīsi savu dzīvi mums. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam, Jēzus, mēs Tev pielūdzam. Amen. Amen, amen. Slava Tev, kungam. Slava Tev, kungam. Nākat uz priekšā, nākat uz priekšā, kaut kā tuvāk sēžat. Ai, paldies Dievam, ka viņš mums devis ir slavētājs. Jaunas, jaunu maiņu. Sēžam tuvāk kaut kur nākam, tā kā tuvāk sēdēt, nevajag tik tālu sēdēt. Dievs nav beigās, viņš ir tā kā, varbūt pat tuvāk, kad tu nāksi.
Tas ir cits jautājums, šodien ir dievkalpojums. Ja? Es gribu šodien runāt par vienu tēmu, un šodien ir tāda diena, kad lielie bērni paliek zālē. Un es gribu redzēt, kur viņi ir, es gribu redzēt, no viņa apsēžās. Cik no tiem lieliem bērniem ir palikuši mums šodien? Visi, kad dzirdēja, ka būs jāsēž zālē, uzreiz bija problēmas. Samuels Malats, Samuels ir te, un viņš aug. Patriks arī ieņēmis lielo bērnu vietu, pareizi ir. Tā. Es gribu šodien runāt par tādu tēmu, kas skar bērnus. Ja man ir uzdevums šodien runāt tā, lai viņi varētu nākamajā reizē saviem skolotājiem atbildēt uz dažiem jautājumiem. Un tie jautājumi būs no šīs tēmas, par ko es runāšu. Jā. Mēs svētam mūsu mazos bērnus, lai viņi arī šodien ieņem kādu gudrību. Ja? Un pasaka pats sev, cik labi, ka es atnācu šodien. Cik labi, ka es atnācu, kas nepaliku mājās. Ja? Ja mēs skatāmies, ka daudzi palikuši mājās kaut kur, daudzi nav, kas parasti šeit ir. Es gribu runāt par pašu Bībeles sākumu, pirmā mūsu grāmata. Ceturtā nodaļa, un tur iet runa par Ābelu un Kainu. Un šis jautājums, ka mēs šodien apskatīsim, būs, vai es esmu brāļa sarks? Vai es esmu brāļa sarks? Kāds es esmu? Kas es esmu? Brāļa sarks. Ābels un Kains. Ābels un Kains. Viņi piedzima kam? Viņi piedzima pirmajā ģimenē. Pirmā ģimene, ko veidoja Ādams un Ieva, piedzima divi dēli. Kains un Ābels. Viņi bija kā dvīņi. Viņi bija gandrīz vienā vecumā, ja? Bet pirmais tomēr piedzima Kains. Un Kains piedzimst, un Ābels piedzimst, un Ieva ir divi jauki bērni. Atveram. Es arī atvēršu sākumu. Tātad. Ābels un Kains piedzimuši. Ceturtā nodaļa sākas ar to, ka šeit rakstīts. Ādams atzina Ievu, savu sievu, un viņa kļuva grūta un dzemdēja Kainu. Viņa teica, ar kunga palīgu dabūju dēlu. Un vēl viņa dzemdēja viņa brāli Ābelu. Ābels bija avjugans, bet Kains apstrādāja zemi. Pēc daudzām dienām Kains no zemes augļiem nesa upurdāvanu Dievam. Brīšķīgs vārds, nevis vienkārši upurs, bet upurdāvana. Ja? Man šeit tāds tulkums, kur rakstīts ir upurdāvana. Un Ābels arī, viņš nesa no savu avju pirms, un Ābels arī viņš nesa no savu avju pirmdzimtajiem. Un no treknuma, tas ir no viņu taukiem. Un kungs uzlūkoja Ābelu un viņa upurdāvanu, bet Kainu un viņa upurdāvanu viņš neuzlūkoja. Un Kains ļoti noskaitās. Sākās sāncensība, kur divi cilvēki, tur ir sāncensība. Ja? Un kungs teica Kainam, kāpēc tu skaisties? Viņš teica, kāpēc tu esi tik skaists? Viņš teica, kāpēc tu dusmojies? Ja? Skaisties. Kāpēc tavs vaigs novērsies? Vai tu nebūtu uzlūkots, ja būtu darījis labi? Un ja slikti tu dari, grēks pie durvīm apmeties. Tas tevi iekaros, bet tev pār to jāvalda. Citā tulkumā biski savādāk, šis ir tāds cits tulkojums, ja? Man patīk drusku citādāks viens
Šeit ir vēl viens. Tātad, ko saka Dievs, kad viņš atnes abi šīs dāvanas, un Kains iededzies bardzībā, šai tulkumē teikts, un viņa vaiks raudzījās nikni. Tad Dievs sacīja Kainam, kāpēc tu esi apskaities, kāpēc tavs vaiks raugās nikni? Vai nav tā, ja tu esi labs, tu savu galvu vari pacelt, bet, ja tu dari ļaunu, tad grēks ir tavu durvju priekšā un tīko pēc tevis. Šeit ir teikts, tad grēks pie durviem apmeties, tas tevi iekāros. Viņš iekāros, viņš kārdina tevi. Kāpēc ir, kas, ko nozīmē grēks? Mēs runājam par to ar bērniem un ar pieaugušiem, ka tas faktiski tā ir nepaklausība. Nepaklausība. Un grēks aizved garām mērķiem. Grēks aizved projām no tiem dzīves mērķiem, kur tev būtu jābūt. Un Dievs mums ir radījis saviem mērķiem. Mēs zinām to, ja? Tad principā, nu, mēs sakām, tas ir tā kā pret Dievu kaut kas darīts, kaut kas ļauns. Kas ir ļauns? Kas ir ļaunums? Es te meklēju, kad ieraksti Google ļaunums, tad tur parādās dažādi tiesvedības termini, dažādi dokumenti, un kur ir tad ar ļaunu apziņu, ar ļaunumu, un tam līdzīgi vārdi parādās un teksti. Bet ļaunums, principā, ko mēs varētu teikt, kas ir ļauns? Tas, kurš pēc savas gribas, it kā viņš tā kā pārkāp pāri robežām un ieiet cita cilvēka robežās. Viņš it kā gribētu aizstāvēt savas tiesības sevi, bet viņš ieiet iekšā, viņš apdraud citu cilvēku. Un tas ir ļaunums. Šajā gadījumā viņš ir nikns. Viņš ir nikns, ka Dievs nepaskatījās uz viņu, bet paskatījās uz Kainu, uz Ābeli. Kains ir nikns. Viņa seja ir nikna. Mēs arī kļūstam savādāk sejā. Tas vēl joprojām saglabājies, ne? Kad mēs kļūstam nikni, visi zin. Ja? Mēs arī varam kādā pateikt, ā, tu esi nikns? Nu, skaties, grēks ir tavu durvju priekšā. Kad tu esi nikns, grēks ir tavu durvju priekšā. To saka Dievs. Viņš māca šos puišus. Tad mēs varam teikt, ka Dievs, Ieva un Ādam aizgāja no šī Dieva dārza, bet tomēr Dievs nebija pamets galīgi, jā? Viņš nav pamets mūs. Jā? Viņš arī šos puišus arī māca un arī mūs tāpat māca. Tad Ābels un Kains bija Ādam un Ievas dēli. Un, protams, kad ja ir Dievs starp viņiem, ja viņš atnāk tur, ja viņš ir, tad, lai Dievus sastaptos, lai Dievus atnāk tur, jānes upurs, viņi zinātu, tad nesīs upur būs, Dievs būs. Bet atnes abi upurs un nezin, kāpēc Dievs paskatās uz šo te Ābelu, nevis uz Kainu. Varbūt Dievs vēl nebija acis pacēlis, vai viņš paskaties, ka tas mazais arī kaut ko nes, vai kā, nu nezinu. Mēs tu paskatīsimies, kāpēc tad Dievs atzina šo Ābelu upuru, jo it kā viņa abi atnesa no saviem darba augļiem, tā kā, ja? Viens ganīja āvis, otrs apstrādāja zemi, abi atnesa augļus. Un šeit sākas šis konflikts, kas parasti arī ģimenē. Tur, kur ir divi bērni, tur sākas. Ja? Un ja tev ir viens bērns un ja atnāk kāds draugs, tad arī sākas. Un visi cīkstās gar to vecāku, gar šiem vecākiem, vai gar skolotāju. Visur notiek šī cīņa. Nekas nav apstājās. Tas viss paliek cilvēku bērnos joprojām. Un tikko tu uz kādu paskatīsies, ja skolotājiem arī grūti, tikko tu uz vienu paskatīsies, otru nepat draudzē tā ir. Ar vienu parunu, otru neparunā. Ceļas augšā no kaut kurien šī te lieta, ja? A, kāpēc ne mani? A, kāpēc man neparunā? A, kāpēc? Tev vienkārši kāds cits tev dod šo te kārdinājumu dusmoties. Un tagad, kas notiek tālāk? Nu, viņi šo te pienesuši, šo upuri. Ābel upurs patīk, Kaina upurs Kainas domā, ka nepatīk. Dievs nav pateicis, ka nepatīk. Bet viņš uzlūkoja to Kainu, jā. Un tur ir sava lieta, kāpēc arī. Dievs jau redz cauri mums. Mēs varam ārēji kaut ko darīt un izdomāt kaut ko. Bet ir lietas, ko Dievs redz mums. Viņš redz mūsu sirdi, redz mūsu domas. Viņš redz mūsu motīvus. Kāpēc mēs šā vai tā uzvedamies? Kā mēs darām tā vai tā? Tu arī šodien nesīs upuri. Un jautājums, kā tu viņu nesīs? Vai tu parunājies ar Dievu? Vai tu nesi to, ko tu gribi? Vai to, ko tomēr, ko tu zini pēc Dieva principiem kaut kādiem, kā vajadzētu to nest? Tu neesi tā galīgi, ka tu galīgi nesaproti, kas tas ir.
Bet mēs bieži vien tā izturamies, kā mēs nezinātu. Mēs tā kā tēlojam, kā bērni, viņi tikai nezina. Es nezināju. Tad šeit ir ļoti labs teikums. Vai nav tā, Dievs saka, tas ir kādam, vai nav tā, ja tu esi labs, tu savu galvu vari pacelt. Bet ja tu dari ļaunu, tad grēks ir tevi duru priekšā un tikko pēc tevis. Pat nevis nevar, mēs pat varam teikt, tu pat nevar pacelt acis, ja tu esi tā kārtīgi kādu aprunājis vai klausījies par kādu cilvēku kaut kādas lietas, ja? Tev negribas, tev grūti acis paskaties, tā nav? Nu, tāpēc, kad... Kaut kas, nezinu, kaut kā tu nevar pacelt. Tas ir palicis no tiem laikiem, saproti. Kas ir man dura priekšā, jā? Tālāk notiek saruna tālāk ar Dievu. Notiek notikumi tālāk. Bet mēs atceramies, tev teiks tā, pat ja šīs ļaunums ir atnācis, pat ja tu esi nikans, pat ja šīs grēks ir tev dura priekšā, Dievs saka, ko kainam? Ko viņš saka kainam? Valdīt par viņu. Tev būs valdīt par viņu. Tev būs valdīt par šo kārdinājumu, būt tādam, kas pārkāp cits robežs. Un viņš tikai brīdina, ir jau ļaunums tavā dura priekšā. Kas ir grēks? Tu izdarīsi kaut ko. Grēks nav vienkārši, ka tu domā tikai no domās, jo tavas domas jau. Tu tikai gatavies. Bet ja tu esi dusmīgs, tavas tās emocijas, tavu iekšējais tās stāvoklis, viņš jau runā par to, ko tu darīsi. Un tāpēc ir teiciet, ka dusmās saule noriet, jā, citā vietā teiks ir Bībelē. Dusmās noriet saule, gaismas nav. Ja, Dievs ir gaisma. Mēs gaismā nedaram ļaunas darbs, jā? Bet mums tā kā acīs visu aiztumt, tā kā tums var izdarīt kaut ko ļaunu. Un šeit ir teiks tātad, un notika, kad viņi abi bija tīrumā, Dievu vairs nav, nu viņi ir divi vien. Viņš vismaz tā doma tātad, ka viņi ir divi vien. Dievs nav redzams. Viņi ir divi vien. Kains cēlās pret savu brāli Ābelu un viņu nokāva. Viņam bija niknums, un tas niknums nepārgāja, viņš nepiedēja, viņš neizrunāja, viņš bija dusmīgs, kad kāds ir, nu, Dievs pie tam, tā kā izdzēs, viņu tā kā pacēlas augstāk, paskaties uz mani, nepaskaties, tā šī greizsirdība. Tagad ir beidzot saruna, tas notiek, un saruna ar Dievu. Dievs sacīja uz Kainu, kur ir Ābels, tavs brālis? Tas atbildēja. Es nezinu. Un tālāk seko. Vai tad es esmu sava brāļa sargs? Nu, ko tad Dievs iedomājies? Ko tad Dievs iedomājies? Bet viņš teica, Dievs tālāk atbildi, ko tu esi darījis? Tava brāļa asinis brēc uz manis no zemes. Tādēļ tu būsi nolādēts zemes virsū, kurai bija jāatver sava mute, lai no tavām rokām saņemtu tava brāļa asinis. Kad tu zemi apstrādāsi, tā tev vairs nedos savu spēku. Tekulis un bēglis tu būsi virs zemes. Tad Kains sacīja Dievam, mans noziegums ir tik liels, ka es to nespēju pārnēst, viņš aptver tad, viņš izdarīsi. Un bieži ir tā, kad mēs izdarām, mēs aptveram to, ja? Mans uzdevums ir tik liels, ka es to nespēju panest. Lūk, tu šodien mani esi pazinis no zemes virsas. Un tavu acu priekšā man jāpaslēpjas. Tekls un bēgs es virs zemes esmu kļuvis, un katrs, kas mani atradīs, mani nokaus. Viņam atnāk bailes tagad. Viņš gaida šo te tādu pašu. Viņš pats to darīja. Viņš domā, ka tieši tāpatās ar viņu tagad darīs. Viņš nokāva, un viņu nokaus tagad. Ja? Bet Dievs pielika, bet Dievs sacīja viņam, ne tā. Ik vienam, kas Kainu nokau, tiks septiņkārt atriebts. Tad Dievs it kā pasaka, pat ja tu esi šitā izdarījis, pat ja tu esi savu brāli nokaus, kuru es atzinu, kurš man atnes par labu upuri, pat ja tu biji greizsirdīgs, pat ja tu man neklausi, es tev teicu, atsakies no šī niknuma. Grēks ir tavu dura priekšā, tu kaut ko sliktu izdarīs. Tu neklausi, tu tomēr izdarīji pa klusu. Tu man pats sameloji. Es tev jautāju, kur ir tavs brālis, un tu iztaisies, kā tu nezini. Tu vēl man paprast, vai tu man nebūtu savu brāļu sargam. Bet, protams, tu esi vecākais brālis, tev ir jābūt savu brāļu sargam. Protams. Bet ja pat, ja tas viss ir noticis, Dievs saka, tevi nenokaus. Tevi nav tiesības tāpat bez Dieva ziņas, pēc savas gribas kāds cits cilvēks, viņam nav tiesības tev nokaut.
Un kurš cilvēks ieies atkal cita cilvēka robežās? Nu, mēs varam dažādi nokaut, mēs varam vārdiem nokaut, vispār pat vairāk nekā miesu, ja? Viņš saka, ja kāds iedrošināsies, ieiet tavās robežās un pats tevi tiesāt, un pats izpildīt šo tiesas lēmumu, viņš saka, tad šis cilvēks, viņu tevi arī atrieps. Viņš tagad, viņš pats ir kā tekls un bēg, viņš bēg, jo kā, viņš nevar acis pacelt, viņš zina, ko viņš ir izdarījis. Pat ja neviens cits nezina, viņš zina, ko viņš ir izdarījis. Viņam nav labi, mēs te pīdienas vakar runājam, ja kā cilvēks kaut ko paņem otram vai nozog to sauc, ja? Ikā neviens nav redzējis, bet ir iekšā, ir smagums. Tas ir tik nepatīkam. Ja? Un tu nezini, kā no tā tikt vaļā. Te brīdī, kad tu ņem tas kārdinājums, kārdin tevi. Nēm, tas ļaunums tev, tas grēks. Nēm, viņš kārdin tev. Bet tad, kad tu esi izdarījis, ir nepatīkami. Tad tu pats sev taisies, tu attaisno kaut kā sev. Ne, tas bija normāli, tas tik traki nebija. Varbūt cita arī tā darba. Neviens jau neredzēja. Bet Dievs redz visu. Ja tu tici, ka Dievs redz visu un ka viņš ir Dievs, tad pāri visam. Un ja tu tici tam, ka viņš ir radījis zemi, debesis par tevi, viņš valda pār to. Vismaz pār savējiem. Ja? Tad kā tad viņš neredzēja to, kā tu nogalināji šo brāli? Pats, ja viņš nebija klāt, te teikt, zeme atver savu muti un sauc. Viņa atver savu muti. Zeme bija jāatver savu muti. Šīs asinis sauc no zemes. Un ar visu to, ka viņš to visu bija izdarījis, Dievs viņam saka, ar visu to arī tevi atrieps. Bet te nav teikts, kad viņam, kad tu tagad var atriepties, bet tev bija tiesības atriepties Kainā, tāpēc, kad tam Ābelam, tev bija tiesības, ka tev nebija tiesības tā darīt. Un pat, ja tu esi kaut ko izdarījis citam cilvēkam, arī nav tiesības tevi tiesāt. Viņam arī nav tiesības tevi nogalināt. Jo tā dzīve pati viņu tiesās, saproti? Jo tev viss kritīs no rokām, tu neko, tu bēgs, tu baiļosies, tu dzīvos bailēs visu laiku. Pat ja tu zinās, ka policija neko nezin, tu pats dzīvos bailēs, tu gaidīsi, ka tev kāds atrod. Tu zini, ko tu esi sējis. Un to, ko tu esi sējis, tu pļausi. Septiņkārt, katrs. Tāpēc katrs, kas tiek kaut kādā veidā ievainots, savainots, nosists, es nezinu, nu, kā tu var pateikt, ne jau tā nosists, bet ar vārdiem tu esi pazemots, tev ir ļoti sāpīgi kaut kas bijis, tev ir jāzina, ja tu esi Dievam priekšā, to viss nolicis, un ja tu zini, ka Dievs ir ar tevi, tev nav jābūt obligāti tam, kas tagad celsies cīņā, un tagad tu tagad tagad atrieps. Kāpēc mēs sakam piedošana, tas nozīmē, ka tu atsakies no atriebības. Kad tu ieliec Dievu rokās to, tā dzīve pati, tur viss notiks pats no sevs. Bet kā mēs varam tikt arī, ja mums tā ir gadījies? Mums ir viena lieta, mēs varam iet atpakaļ pie Dievu, tagad Dievs piedot tevs. Kains to nedarīja. Kains turpināja tālāk, ko tu te, viņš vēl lercās, ko tu te iedomāji, uz brāļu sarks vai esmu, kas es tev te esmu, ko tu man te var pateikt, man sasargā būs brāls. Viņš bija zemes kopais, brāls dzīvē uz zemes. Kāpēc tu nevarēji brāli pasargāt? Kāpēc nevarēja viņam piedot? Iedomājies, brāls neko neizdarīja, brāls darīja to, ko viņš saprot. Un bieži tā ir, kad mēs darām, ko mēs saprotam, un mums iznāk kaut kas tā kā, pat nevar teikt, ka labāk, bet otram liekas, ka tas ir labāks kaut kas. Un tev sākas iekšā greizsirdība. Greizsirdība ir no tumsas. Skaudība ir no tumsas. Tāda sāncensība, faktiski, tas ir no tumsas. Tas nekas labs nav. Un nevajag arī saviem bērniem, nu, ļaut šo sāncensi pēsiet un rādīt, tas labāk, tas liktāk. Saka, nē, man viss ir labi. Un ja viņā šīs lietas rodas, viņa jārunā ir un jāstāst, ka tas tā nav. Pēc spiņas, man ir daudz, man tagad 4 mazbērni, bet es viņus visus mīlu. Un kā lai es visu to tagad sadalu? Grūti, vai ne? Es domāju, jārunā visiem ir. Lai nav šīs tie lietas, jo citādi sāksies sāncensība un sāksies šī te cita grūstīšana, nosišana, sacenšanās un tam līdzi. Tas nav nekas labs, tas nav pareizi. Tu esi unikāls. Un Dievs tev mīl un vecāki tev mīl vienā tāpatās, kā cits brāļus. Kains nokauj. Tad, kas Kainu nokauj, pat ja tad neuzņemies šo te tiesnešu lomu, šo te nevajag tu uzņemties.
Viņš saka, ne tā, ikvienam, kas Kainu nokauta, tiks 7 kārtas atriebts. Un Dievs pielika Kainam zīmi, lai tas, kas viņu sastaptu, to nenokautu. Un Kains aizgāja no Dieva acīm un dzīvoja noda zemē, austrumos no ēdenes. Viņš nebija ēdenes, viņš bija austrumos no ēdenes. Ja? Tālāk pa Kainu vairs nerunāsim, bet tagad interesanta lieta. Kas ir ar to upuri? Kāpēc šis upuris patika labāk? Viņi abi divi Ādama un Ievas bērni. Viņi abi noteikti dzirdēja vienu un to pašu. Viņiem bija iespēja pašiem attiekties pret Dievu. Nu, no visa tā, ko viņi saprata, viņiem bija viena mācība. Tas ir tiksim, tā, ka mēs zālē dzirdējam vienu mācību, bet katrs dzīvo citādāk. Neviens nedzīvo nu, vienādi Dievu priekšā un cilvēku priekšā. Dzīvojam dažādi. Lai gan dzirdam vienu to pašu. Lasam visi vienu grāmatu. Un teiksim, tā kā patreiz par šiem Ukrainas variantiem vispār nevar saprast, kā var kristieši lasot vienu grāmatu, zinot vienus principus, kā tas var notikt, ka ir tik dažāds attieksmes. Tas nozīmē, ka nav tā, neesam tā īsti iedziļinājušies un neesam šos jautājumus īsti iedziļinājušies. Mums nav jāiztiesā šīs lietas, ja, kas notiek pasaulē. Mums nav tur jāliek viens pie sienas vai otrs pie sienas un ar vārdiem vai kā tur jāšauj vai kā. Mums pašiem jāzina, ir, kas ar mums notiek. Un mums ir cits iespējas, mums ir lūkšana iespējas, mums ir iespējas svētīt. Pat ja tu domā, ka tas ir ienaidnieks, svētī viņu. Mums ir savas principi, kā, kas mums jādara. Bet šiem viņiem arī viņiem bija viena principa iemācīt. Viens un tas pats, bet bija viena lieta. Izlas vēlreiz. Būtu labi, ka tev ir līdz Bībele, ka tu viņu mīlētu šo vārdu, jo tas tev dod dzīvību. Te bija viena lieta. Tad tas ir... trešais pants, 4:3. Pēc kāda laika Kains nesa no zemes augļiem upuri tam kungam? Ir kā vispareiz, ne? Upuri nesa. Nesa upuri. Viss ir kā pareiz, ja? Un arī Ābels nesa upuri no āvju pirm... No āvju pirm dzimušiem. Ābels atnesa pirmos augļus. Viss, kas pirmais atnāca, viņš zināja, ka Dievam jāatnes pirmais. Dievam ir jāatnes pirmais. Ja tu uzskati Dievu par Dievu, un tu neizstājies pats sev un priekš citiem, pats sev, galvenais, ka cilvēks pats sev māni. Kainis pats sev mani. Viņš atnes to, ko viņš gribēja. Viņš atnes vispār no augļiem. Vispār. Varbūt, ka pirmā rāža bija ļoti liela. Varbūt, ka to negribēs nest. Viņš atnesa, bet viņš neatnesa to, ko Dievam vajag atnest. Viņš atnesa to, ko viņš gribēja, un viņš neturēja Dievu par Dievu pa īstam. Tas nebija tā, ka viņam bija tā kā viņš pilnīgi sirdī saprot, ka tas ir Dievs, un ka no viņa svētības, no tā, kā es staigāju Dievu priekšā, no tā, kā es ziedoju, no tā, kā es lūdzu, no tā, kā es daru to, ko es saprotu, ka Dievs māca, ka no tā ir atkarīga manas dzīves kvalitāte. Ne no Dieva paša, bet no tā, ko es daru Dievu priekšā. No tā, ko es daru arī tad, kad es viņu nejūtu un kad mani līdzcilvēki mani neredz. Arī no tā ir atkarīga mana dzīve. Vai man tur, kā viņš teica, kas notiksies ar Kainu pēc tam, jā? Ka viņš tur, ka viņš, tā kā viņš padzino, ka zemi vairs nedos spēku. Viss, ko tu darīsi, tas būs tā kā, tu tikai kaut kur liec iekšā un tagad tādā bedrē visi ietiekšā, tagad tādā aizā bez dibena, jā? Tu nevar saprast, ka tā tava dzīve paliek. Nebūs, viņi nedos vairs tev spēku. Viņš iedeva no pirmdzimtiem. Viņš tā bija dzirdējis, viņš zina, ka tas ir Dievs. Varbūt, ka tāpēc, ka viņš bija jaunāks, varbūt naivāks vai kā, mēs nevaram pateikt. Varbūt Kains domā, ka viņš ir gudrāks, ka viņš sakrās to no tā pirmā augļa. Ja? Bet te iznāca viss citādāk. Tā bija tāda sava veida, tāda sacelšanās pret Dievu, tāda pret tiem Dievu principiem. Gan jau Kains zināja to pašu kā Ābels. Un viņš tālāk to turpina, šis lepnais gars, viņš iet vēl tālāk, viņš tā kā, a, ko tad tu te domā, kas tad man te sarg, par sargu jābūt savam brālim? Jā, mēs esam tā radīti, ka mums citam jāsargāja.
Mums jāsargā šī ģimeniskā, savā, gan savā ģimenē, gan draudzē, kas ir Dieva ģimene, mums ir jāsargā citam citu. Bet gan mājas tavā mazajā ģimenē, gan lielajā ģimenē draudzē notiek nepareizas lietas. Es gribētu, lai jūs telefons liekat nost. Dieva vārds nekur nav jāskatās tagad, liekat nost telefons. Un te ir tāda, kas skatās telefonu, nevajag viņu skatīties tagad. Tāpēc gribētu, lai augšā uz skatu, augšā vajadzētu būt Dieva vārdam, tur arī uzliktam, un tad nebūs jāskatās pa telefoniem. Citādi nav jāskatās, ka mēs šeit sēžam. Iznāks tas pats, kas ir Kainu un Ābelu. Tātad, tava brāļa asinis brēc uz mani no zemes. Kāpēc tas notiek? Tāpēc, kad mēs jāmēs tos divi principus, mēs viņus tā kā vienkāršojam. No vienas puses viņš ir vienkāršs. Viņš neko nespiež ar vāru. Viņš nepiespiež tev to darīt. Bet ir kaut kādi principi, ir ielikti šīs zemes radīšanas procesā. Viņi vienkārši darbojas. Un šodien tēvs mums to šo grāmatu vienkārši stāsta, kā mums būtu vislabāk. Jo viņš šie likumi dos tev dzīvību. No vienas puses, ja tu ar mīlestību to darīsi, ja tu ar neticību to darīsi, tāpēc, ka man tā teica Ines. Nu, varbūt ir kaut kāds reiz, ka tev vajag izmēģināt to, vai tas tā ir vai nav, nu, kaut kāds lietas, jā. Dieva gars vada, Dieva gars maina visu. Ko tu esi darījis? Tas ir jautājums mums arī, ko mēs darām? Kā mēs izturamies savā ģimenēs pret brāļiem, pret māsām, pret saviem vecākiem? Dažkārt es esmu redzējusi, ka pat ir kaut kāds ancens, ir pat starp paudzēm kaut kā iznāk, starp kaut kādiem radiem un tā, bet arī draudzē tas notiek. Un te ir tāds jautājums, kas ir mana durva priekšā? Svētība? Vai šis ļaunums, šis grēks? Šit, ja tu esi labs, tu vari savu galvu pacelt. Ja tu dari ļaunu, tad grēks ir tev durvi priekšā. Kāns un Ābels. Vai es bieži pārkāpu cita cilvēka? Nu, mums tas jautājums katram, ikvienam, es domāju. Vai mēs bieži pārkāpjam cita cilvēka kaut kādas tiesības? Kā Ābelam bija tiesības ziedot, ko viņš grib? Un Kainam, kāpēc Kains viņu nogalināja par to? Kad Dievs uz viņu paskaties labāk. Mums dažkārt ir tāds notikums arī draudzēs ir. A kāpēc tas dziedinājas un es ne? Jautājums, cik kā tu ēdi jau priekšā? Ne jau pie tā ir vainīgs tas cilvēks, kas ir dziedinājies. Tur ir kaut kas cits šīnī visā tad notiek. Tas cilvēks nav pie tā vainīgs. Neapskaud viņu. Saka, Dievs, bet es arī biju tajā pašā zālē. A kas notika? Parunājas, bet tu nebija parunājas vienkārši. Šīs te lietas mūs vienkārši nosit. Vēlreiz par šo upuri. Bet tas nav, šodien varbūt nav tāda īstā tēma tieši par to upuri. Šodien tieši es gribētu runāt vairāk par šīm attiecībām, par šo skaudību un greizsirdību, kas ģimenēs sajauc attiecības. Un mūsu durvju ģimenes priekšā mums stāv grēks. Tas nozīmē nepareiza darbība. Darbība, kas, ar kuru tu aizies garām mērķiem. Jo tavai ģimenei savs mērķis no Dieva nolikts. Labs mērķis. Bet viņi var tā dzīve, varbūt paiet tukša, un tu var ņemties un darīt, un nebūs tev nekad tā kā vajag, un nekad tev nebūs tā kā pilnība, tev nekad nebūs tev, un tu vienmēr pēc kaut kā dzīsies, vienmēr tu būs neapmierināts, vienmēr pukstēs, stenēs, kungstēs. Lai arī cik skaisti ir mūsu ārien, mēs varam ļoti nesmuku būt nikni. Kad mēs paceļam balsi, kad mums izmainās seja, mums izmainās acis, vai ne, vaibs izmainās, viņš kā mums to vajag? Bet tajā brīdī, kad tas viss notiek, un es godīju sev, ka es jau nerunāju tikai priekš jums, es priekš sevi arī runāju, jo es pēc dabas arī esmu tāda, nu, arī mani dēli uzreiz zināja pēc maniem vaibstiem, kas man arī notiek. Ka tūliņi var dabūt uz trešo nepaklausību, var roka pacelties. Jā. Lai gan, Dievvārds saka, ka tie ir viens noteikums, it kā viņš saka, nejaucies ir riekšā, bet par bērniem un vecākiem ir teikt cits kaut kas.
Mēs zinām, ka bērniem vajag rīksti īstā reizē. Bērniem vajag rīksti. Bērniem vajag rīksti. Kāpēc? Tāpēc, kad viņiem ir jāievēro kaut kāds noteikums, un ja tos noteikums neievēro, un ja viņi nesaņem sodu, viņos atnāk tāda paša kaina daba. Viņš visu var. Un tad viņš darīs pār visiem citiem arī. Pat tev. Es redzēju, man kaimiņos bija māte, kura, nu kā no sākuma laikam, tas tā bija tā kā jopa jokam, tā kā mātei. Māte atļāvās, ka viņai iesit vai kaut ko. Nu, bērniņš. Bet bērniņš izauga, un bērniņš saka, iet boksā. Un bērniņš beigās sita savu māti. Jā, viņš bija Ventspilī bokseris un ieņē pirmās vietas. Bet pa mājās mātē bija bail no viņa. Viņa man dzīvo taisni pretī. Rindas ielā 46, 48. Trešā stāvā. Un beigās viņš nonāca cietumā. Tāpēc, ka viņa piekāva vienu tādu bandu izveidojusi, viņa bija varen kādu laiku. Ja tu esi pārāk varens pār citu, un domā, ka tu drīkst vareni kā citi, tas ir bīstams ceļš, ļoti bīstams ceļš. Nav neviens, kas tev apstādina. Un ja tas neviens nav, kas apstādina, beigās likums kaut kā apstādina tomēr. Ja? Jo arī šis dieva likums darbojas, šis septiņkārtīgi viņi atriebjās kaut kādā veidā. Tā dzīve pati par sevi arī. Kas ir teikts ebrejiem 11? Tā ir rakstvieta, kas runā par ticību. Un tur ir arī ticības definīcija. Ja tu gribi zināt par ticību, tev jāzina, ka tas ir rakstīts ebrejiem 11. Nodaļā 1. Pantā. Bet es šeit runāšu nedaudz zemāk. Tad par ticību mēs zinām, kas tas ir, bet tālāk ir teikts, ka ticībā noprotam, ka pasaulē ir radīta Dieva vārda spēkā. Ka no neredzamā cēlies redzamais. Un interesanti, ka te pat uzreiz 4. Pantā pieminēts Ābels. Ticībā Ābels ir nesis Dievam labāku upuru nekā Kains. Viņi neredzēja to Dievu. Dievs tikai runāja. Un Kains domā, ja viņš neredz, viņš neredz to Dievu, tad var darīt kā patīk. Bet Ābels ticēja, ka tas ir tas pats Dievs, no ko tēvs ar māti bija aizgājuši projām. Ka tas ir tas pats Dievs, un tas ir radījis zem un debes. Viņš bija noticējis, un viņš bīdamies, pienesa Dievam kā Dievam upuri. Un droši vienam, kā Ādams arī bija stāstījuši, ka jāpienesa pirmie augļi. Ka pirmie augļi pieder Dievam, tāpēc, ka tas viss nāk no Dieva. Un ja tu tici, ka viņš ir radījis zem un debes, saprot? Ja tu tici tam pa īstam, ja tu patiešām tam tici, tad tā ir ticība. Ka no neredzamā ir cēlies redzamais, no vārda. Un te teica, ticībā Ābels ir nesis Dievam labāku upuru nekā Kains. Kāpēc viņš atnes labāku? Ticībā. Viņš ticēja, ka tas ir patiešām Dievs. Kains, es nezinu, kas tā tur pabalsts, vispār es viņu neredzu, un varbūt man vispār rādās, labi, liek nest upuru, labi, es atnesīšu kaut ko, lai citi redz, ka es te kaut ko iemet iekšā. Mums visādi gadiem bijuši, ko tik te neiemet iekšā autobusa biļetes un ko tik, liekam cilvēkam neērta, ka viņš tā ka, nu, bet tie būtu tev godīgam, nu, tev nav nekā, nu, tev nav nekā, šodien nav, bet tu var ticībā teikt, Dievs, es gribu atnest tāpat, kā visi citi dod man šo sēklu, tāpēc, ka Dieva vārds saka, ka Dievs dod sēklu sējējam. Es gribu atnākt un iesēt tavā namā, un tu redzēsi, kā Dievs sāks darboties tavā dzīvēm, kā viņš ievedīs tev tajā, kā viņš ievedīs tajā situācijā. Dieva gars joprojām runā, viņš joprojām veido situācijas, joprojām viss notiek, un es tik priecīgi, ka pēdējās dienās, tagad šajās dienās ir tāds dažāds, tāds svētā gar, tāds spēcīgs, tāds kustības notiek, tāds, var redzēt, ka Dievs vāda un ar visu to, ka reizi, liekas, tev nav, tā kā varbūt tu tā kā nepārāk, varbūt vajadzētu vairāk laika ziedot Dievam, varbūt, kad vajadzētu vairāk kaut ko vēl darīt, varbūt tu vēl par maz tu dari kaut ko, tādas domas arī atnāk, un tad pēkšņi tu vienkārši ierauj, ka Dievs vada un izmanto. Es šeit biju atbraukusi, kur diena tas bija? Kad es biju? Vakar bija sestdiena, ja? Piekdiena. Redzat, kā es iesauļosies, ja? Redzat man, ja? Tas nav pūderēs, es tāds sarkanais, ja? Nosarkusi. Es biju atbraukusi, nu paši rīti man bija pie zobārsta jābūt. Un tagad pēc tā zobārsta es izdomāju, ka man jāatbrauc uz tejienu. Man tāda sajūta, ka man tā kā
nav jābrauc uz mājām, bet es nevaru, es jūtu to kaut kā, bet es nevaru saprast īsti, ko man vajag. Bet es jūtu, ka jābrauc uz šo galu. Es atbraucu teisti, tā kā metrini paņemos, bet es jūtu, ne, kaut kas cits. Nu, es domāju, varbūt, ka jābrauc mājās. Bet tad, kad tu esi svētā gara vadīts, tu sāc izjust. Ja tu pārāk neuzspied Dievam savu, nu, gribu, tad tu sāc jūs to lēnām, ka tu gaidi no viņa. Un es iekāpu mašīnā, un es zinu, kur man braukt? Beigās es saprotu, ka man jābrauc, es biju, domāju, Jūrmalu, tik smuks laiks, braukšu uz Jūrmalu, ko tur darīšu vien pat, nezinu. Izkāpu laukā, tur tās saplis, apsiršos uz soliņu, sēžu. Pēc kāda laika, es jau baudu, es priecos, es pateicos Dievam, tik skaisti smaržo, tik mierīgs laiks. Rudenis tāds vasarīgs, rudenis tik brīnišķīgs. Maz cilvēku, pēkšņi apstājas autobuss, mikroautobus, izkāp laukā tāda dāmīte, cepurīte, nu tāda veca kundzīte jau gados, vai ne, un tā sapucējusies, un viņa nāk un runā pa telefonu, apsēžās man blakus, tā solī netālu, un arī runā, un es tagad piecos, lai ietu augšā, nu, tā kā pa tām, domāju, jāiziet līdz jūrai. Tik smuks laiks, varbūt vēl pasēžu tur kādā tajā, nu, tajā soliņā, zinu, tur tāda zila soliņa, man patīk, tur tā var pasēdēt saulītē. Es zinu, drusku pasēdēšu un var palasīšu Dievu vārdu, bet tad iešu projām, palūkšu vēl. Un tad tante sāk man iet, nu, aizmugurē arī. Nu, mēs abas lēnām čāpojam, baudot šo skaisto laiku, ejam tur augšā uz to kāpojam pāri. Nu, esam nonākuši tā kā lejā, šī sieviete saka, viņa uzrunā mani pēkšņi. Nu, jā, redz, kā tur tā kā skaists laiks un tā kā kaut ko tur redz, es ar te tā kā, viņa kaut ko tur, arī viņa tagad pie bērniem bija bijis jābrauc, bet viņa kaut kādu autobusu nokavēs, nu, viņa man sāk stāstīt to visu to stāstu. Un viņš saka, nezinu, ko lai tagad dar, man atiet tā kā laikam uz kādu soliņu ēt jāpasēž. Es saku, nu es iešu uz to soliņu, es jūtu, ka tāda saruna sākas, es jūtu, ka kaut kas tā kā. Un es saku, es gribu uziet uz to zilo soliņu, tur var labi pasēdēt, tagad uzk pasauļoties. Muguri ir, kur atspiest un tā. Viņš saka, oh, es arī var pievienoties, saku, noteikti. Nu mēs ejam, mēs divas vientuļās esam satikušās. Nu mēs tagad aizejam. Bet es viņu pazīstu. Viņa nezin, ka es viņu pazīstu no jaunības, es pa viņas lūgus kādreiz. Viņa ir manas jaunības dienu, nu, viņa, manas klases biedrenes krusmāte viņa ir. Lienas, Rezlavskas krusmāte. Un viņa dzeju raksta arī, viņa vārds ir Ilga Bernice. Viņa raksta dzeju arī. Viņa, mēs izrunājam, viņa pazīst Dainu ļoti labi, viņa te daudzas pazīst, un tur vispār tik daudz viskas pazīstams beigās bija. Nu, un es tagad sāku teikt, ka viņa saka, zini, mana dzīve pilnīgi ir izmērījusi. Šī Ilga ir pilnīgi cita tagad. Es biju laba māte, viņa četri bērni, viņa sieva biju, saimniece bija, bet tagad es esmu pilnīgi cita. Un es esmu tik patiecīgi, ka es satiku uz Dievu. Viņa lutrāņos vai neiet. Un viņa tik runā par to Dievu, runā par Dievu, visādas piemēras un visu kaut ko. Nu, un mēs visādas lietas saprām, kāds 2,5 stundas, tāpēc esmu, man viena puse sarkanāk, viens tā sēdē, viņa sēdē tur, un tā sauna ats šitā, man beigās viens vaiks, tagad man šitā puse deg vairāk. Nu, un tagad un mēs runājam dažādas, viņi tur saka, ka viņi pārdzīvo, ka viņas bērni īsti neizprot, teiksim, kāpēc šīs latviešu tradīcijas ir, teiksim, šie ģāņi, ka tas nav tā kā īsti. Nu, saskaņā ar Dievu vārdu. Viņa saka, bet es nemāku paskaidrot. Es saku, tas ir vienkārši, skaidrums ir vienkārši, principā. Tāpēc, kad, ja tu atzīsti, lūk, šo pašu, ko šeit, ja tu tici to, ko Ābels ticēja, tad tu atzīsti pareizi uz savas dzīves upuru Dievam. Ja tu tici, ka viņš ir radījis zem un debesi, un ka viņš ir visām svētībām par pamatu, tad šis Dievs, šis Jēzus Kristus, viņš ir tavs auglības Dievs. Viņš ir auglības Dievs. Jo pagānisms mēs nesām mūsu tauta, viņa nezināja īsto Dievu, viņa nezināja tas, kurš radīs zemu debes, viņa nesa visiem pa kārtē kaut kāds. Viņa zināja, ka kaut kas jānes. Viņa nesa kaut kam tos upurus. Un arī tā skaitā visu šie rituāli, jau, un arī tā lekšana pār uguns, kuram arī tie vainagi. Tur viss iekšā slēpjas, tas nav vienkārši tā skaista lieta. Tur iekšā slēpjas tie, kas paši to dara un zina un organizē. Viņi zina, kas tur apakšā ir. Tas ir rituāls. Bet ja es esmu tagad atzinis, ka Jēzus Kristus ir mans kungs un viņš ir vienīgais Dievs, tad viņš man atnesīs to zemi, kas man nesīs spēku.
Viņš atnesīs man visu. Viņš ir teicis, nepielūdz to, ko es esmu radījis. Un es esmu ķēniņu ķēniņš. Kāpēc tu nes citiem dieviem, ja es esmu dievu dievs? Nes man to suprus. Un līdz ar to atkrīt. Un viņš ir teicis, viņš ir dusmīgs dievs kādā vērtā. Viņš saka, es neesmu, man nav daudz sievības, es esmu daudz vīrība. Ja? Es neesmu netikls dievs. Man patīk, kad es tevi mīlu un tu mani mīli kā vienīgo dievu. Ja? Un tas ir viss tur, mēs tur izrunājam šīs lietas, un viss kaut ko tur vēl daudz. Paiet kaut kas 2,5 stundas, bet mums aizmugurē gan viss no paša sākuma, jo tikko mēs apsēdāmies pēc kādām minūtām 10, atnāca kaut kāda klase, tāda pusauģi. Un tā skolotāja apsēdās mūsu aizmugurē, bet mēs viņu neredzam. Zināt, kā tur tie soliņi šitā mugurām kopā ir, ja? Un mēs tik dzirdam, ka viņa reizēm rājās ar tiem skolniekiem, kaut ko tur rājās. O, mēs arī ilgi runājam, nu, Daina zina, tur, kad ilgi runā, tad pus jūrmāli dzird visu to. Es arī varu, bet nu, es tur maz ko runāju, ilgi daudz runāju. Nu, un tagad visu dzird, un es domāju, vēl tā sieviete, nezinu, viņa neies projām, nu, kad tā tur runā, visu, nē, tā sieviete sēž un sēž, sēž un sēž. Es domāju, cik ilgi viņa sēdas un ilgi tik runā, viņa nevienu mirkli neapstājas, nevienu minūtu, nē. Viņa tik laimīgi, ka viņa ir izrunāties, un tagad... Paiet tās 2,5 stundas, jo tagad vajadzētu iet projām. Man arī, man tur jābāc mājās tomēr. Un mēs tagad taisamies uz to arī. Un tā klase ir tā kā kaut kur ies tālāk. Un viņi iet tā kā dziļāk tur jūrmalā, kaut kur projām tur. Un tā skolotāja pieceļās un iet ar viņiem. Nu, labi, ka es sēdēju. Tā bija Ārijas meita, par ko arī ir lūdzu ilgi. Arī. Tikai tici. Un viss tavs nams būs pestīts. Tikai tas nozīmē, ka šis cilvēks gribēt dzirdēt kaut ko. Tas nav tā patās. Ja viņai būtu bijis galīgi riebīgi, tur bija daudz soliņu vēl tomēr. Un jūrmali tukša tādā rudenī, darba dienā. Es teicu, ilga, mēs runājamies, ka Dievs mūs ir, mēs runājamies arī par to, ka Dievs mūs salika kopā, jo šajā dienā, kad man bija lietas, ko es uzzināju, kas man iepriecēja, kad izrādās mums šeit ir dažādu luterāņu un dažādu citu draudžu māmuļu pulciņi, kuri iet kopā un lūdz, dažādu lūkšanas pulciņu, un kas tur viss tikai nav, kaut kāds bībeles tunciņi skatās. Un es priecojos, kā tā ilga ir izmainījusies, es redzu viņā, redzu savu lūkšanu rezultātu arī kaut kādā pēc gadiem daudziem, bet tomēr. Un man viss tā priecīgi tā diena, mēs abas jūtam, ka Dievs ir salīdzis kaut kā pēc mums kopā. Es saku, Ilga, skaties uz to sievieti. Zini, kāpēc mēs tā vēl, ko mēs te darījam? Ne tikai viens otru mēs iepriecinājam. Nē, nē. Pats galvenais darbs, laikam, bija turēs tā soliņa otrā pusē mums. Mēs abas kalpojam vēl kādam cilvēkam, par kuru kāds ir lūdzis no manas draudzes. Es saku, tā esi cilvēks no manas draudzes. Un es zvanu Ārijai tūliņ pēc tam lielā priekā. Es saku, Ārij, tu daudz par savu meitu lūdz. Ārij, nevajag saprast, ko es gribu, kāpēc viņai tā prasa. Ja? Dievs kaut ko dara. Ja? Un mēs esam domāt cits priekš cita. Jā, mēs esam sava brāļu, māsu un bērnu sargi. Jo arī, teiksim, mani bērni, šodien, viņi nav vienkārši man bērni. Viņi ir mani brāļi un māsas, nu, Jēzu Kristu arī. Ja? Un es esmu savu gan kā bērnu, tā kā sargs, gan kā brāļu sargs, gan kā māsu sargs, nu tādā veidā. Jā, man ir jāsargā otrs, man nevajag iet viņa robežās un nosist viņu, saprot, ja? Man pietiek ar savu robežu, ja? Un, nu šīs ir tāds liels, tad ir šis kārdinājums, mums ir šis kārdinājums, kas pienāk pie mūsu robežām, šis te grēka kārdinājums, viņš kārdina. Viņš kādai ieiet citā robežā, būt par tiesnesi citām, ja? Un vispār nu, pēdējā laikā es tagad arī šāds tāds lietas dzirdēju, kā te, nu, kā cilvēki runā bieži vien, un nezinu, gan kristieši, gan nekristieši, bet tā kā, ka to dar kristieši. Nu, tas aptuveni ir tā, nezinu, tā kā bumba būtu labi, bet ja man šitā būtu, šitas būtu akmenis, pieņemsim šitas te. Runa ir tāda, aptuveni izskatās tā tas. Nu, es nezinu, Kains viņu kaut kā tur nosita, varbūt ar akmeni nosita, Dāvids ar akmeni nosita Goliāti, ja? Kā viņš tur nosita, nezinu, bet mēs aptuveni šādi darām. Nu, es dzirdēju vien tādu teikumu par vienu cits draudzes mācītāju. Nē, nu, tur kalpotāji kaut kādu. Un teikt tā.
Nu jā, viņš tur kalpo, bet viņš jau to, to baznīcu kasi ir iztērējis. Nu, es trāpīju, bet aptentā, vod šodien trāpīju, ja? Nu jā, bet tā vispār nav man lieta, jā, tā vispār nav lieta, Dievs, tu dārtu, bet tu esi trāpījis jau. Tu jau trāpīji. Es trāpīju mārīt. Jā. Tu taču nezini, kas tur īsti bija. Tu esi, bet jūs pārbaudījāt. Tāpēc, ka man vienreiz tā apvainoja. Jūs pārbaudījāt, tu taču pārbaudīt. Tāpēc nevajag tā runāt par cilvēku. Jūs vis, jums visādi izskatās, bet nevajag tā runāt par cilvēku. Es saku, jūs varat piezvanīt uz ieņēmumu dienestu. Jā, tu nekas netiek uzskaitīts, tur visu, visi tie ziedojumi kaut kur pazūda kaut kas. Nevajag tā runāt. Nesit savam brālim. Nevajag tā runāt. Tu nezini, kas tur bija. Nepārbaud to. Jo, ja tu šito meti trāpi, ja, tad tev septiņkārt dzīve atmaksās. Pat, ja viņš ir nezin kāds, pat, ja viņš bija tāds. Nu, lūdzu par viņu. Un zini, ko Dievs arī tur, es jau viņai teicu, es tad sievietē, es saku, Dievs, tev varbūt kaut kā tur ir sakārtos, citādāk tur saliks visu kārtībā. Tā mēs darām, mēs ienam citi robežās. Mēs paliekam nikni, un tajā brīdī cilvēks paliek nikni, un viņam izmainās seja. Viņš runājas vienu, viņš tā ir no pasaules. Un tāpēc es gribēju teikt, nemet šos akmeņus. Nenosīt kādu. Šie akmeņi kādu var nosist. Un galvenais tas likums, ko Dievs rāda, ja? Pat ja tas cilvēks, tāpēc viņš teica, lūdzu par saviem vienādākiem. Kāpēc Stefans neņēma un nemet pretī tos akmeņus? Viņš arī mēs pretīm. Viņš pateica, Tēvs piedod viņam par to, ko viņi dara. Piedod, viņi nesaprot, ko viņi dara. To pat tās Jēzus saka, viņi nesaprot, ko viņi dara. Viņš ļāva Dievam to lietu sakārtot beigās. Jā, jā ir lietas, ka Dievs to pateiks celies un ej un aptur. Bet būs reizi, kad princips ir tāds bieži vien, kad neej tajā robežā iekšā. Ir kaut kāds lietas, kad nevajag ietot robežās. Nevajag, ja tev Dievs nav to īpaši teicis, tu neesi saņēmis šo te ceļzīmi, kas saka uz kāru, tad nevajag to darīt. Ja? Ir, kad Dievs atsūta vārdu. Man ir bijis, ka man Dievs atsūta vārdu, un pēc divām trim nedēļām notiek lietas, un es zinu, kā man jārīkos, kāpēc man ir bijis vārds. Tas ir savādāk. Tev zobens ir rokās. Ja? Kains un Ābels. Viens bija atnesis upuri, kas bija labāks, kāpēc viņš ticēja, vai viņš ticēja. Viņš ticēja, ka Dievs ir Dievs. Viņš ticēja, ka Dievs ir Dievs. Jēzus arī ticēja, ka Dievs ir Dievs. Viņš bija iemācīts tā. Viņš bija iemācīts. Jo tad, kad viņš, mēs zinām, kad viņi gāja uz šiem svētkiem, visa ģimene, ja? Jēzus, viņam bija 12 gadi, un Jēzus pazuda, iedomājies. Es tikai to vietu nelasīšu, bet tas ir Lukas evaņģeļa otrā nodaļa, otrā trešā nodaļa, ja? Interesanti, ka tur ir teikts, ka viņi aiziet uz svētkiem, iedomājies, tad kā tie vecāki tos bērnus tur vispār tur sargāja? Nu, iedomājies tagad... Tiksim, lūk, Edvards ar Aritu, te bija ceļojuma, bērni bija līdzi, tagad jūs atbraukt atpakaļ. Nu, vienu dienu pagājuši, vienu dienas gājumu aizgājuši projām jau. Viņi atopas bērnu nav. Jēzus nav. Tiksim, nu, Patriks nav. Nav pamanījuši vispār, ka nav. Veselu dienu. Tagad viņi iet pēc, un pēc trim dienām tika atrada. Viņi gāja tad atpakaļ un vēl pa Jeruzalā meklēja trīs, tad kopā trīs dienas vēl paiet. Tātad kopā četras dienas, tas bērns viens pats bija. Jēzus viens pats, kur viņi atrada? Viņi laikam viņi meklēja citur viņu. Viņiem nevienāca prātā, ka bērns, 12-gadīgs puika, pusauc, varētu sēdēt templī. Ar večiem runāt Dievu vārdu. Viņi tas nevienāca vienkārši prātā. Un tur ir interesanta saruna. Tur ir interesanta saruna ir. Tad Lukas evaņģēlija tu atvērs trešo nodaļu. Viņš saka, Marijai, vai tad tu nezini, kad viņiem ir jādara, viņš saka, es man jādara sava tēva darbi. Jo, nu, Marijai tā kā bija jāzina, nu, kas tad, ka viņš taču no svētā gara, vai ne? Nē, tas kaut kas cits, kaut kas. Otrā nodaļa, es esmu sajākusi. Čēsni kaut kur, ja? Jā, čēsni, tas turpat tās ir vēl. Tātad, viņš saka, mans dēls, kāpēc tu mums to esi darījis? Redzi tavs tēvs un es, mēs tevi ar sāpēm esam meklējuši.
Bet viņš tiem atbildēja, kam jūs esat mani meklējuši? Vai nezinājat, ka man jādarbojas sava tēva lietās? Bet tie neizprata viņiem sacīto vārdu, un viņš nogāja tiem līdzi uz Nācereti un bija tiem paklausīgs. Kāds bija Jēzus bērni? Paklausīgs bija. Bet viņa māte visus šos vārdus paturēja savā sirdī. Māte paturēja sirdī, ka viņam ir jādarbojas tajā jomā. Un tad viņa palīdzēja droši savam dēlām tajā vietā iet iekšā. Tad tev arī jāsaka, tas Dievs tevis vecākiem runāja. Ja tavs bērns ir veltīts, ja tu zini, ka tavs bērns ir veltīts, tev ir jāpalīdz viņam ieiet tajā vietā, kur viņam ir jābūt. Es runāju par Dievu lietām, par garīgām lietām. Un, kad šādi, ka māte paņēma uz to vērā, kad māte palīdz bērnam vietā, kas notiek? Un Jēzus pieņēmās gudrībā, augumā un piemīlībā pie Dieva un cilvēkiem. Pie Dieva un cilvēkiem. Māte savu bērnu veltīja. Es tikai drusku aizvienu no tās tēmas par Kainu un Ābeli. Bet man šis likās ļoti svarīgi. Vienlaicīgi mēs runājam par bērniem. Es domāju, ka Ieva arī saviem bērniem to teica, kad viņi tāpēc viņi zināja, ka ir jāziedo. Viņiem bija kaut kādas sarunas. Viņi kaut ko mācīja saviem bērniem. Un šeit Marija, viņa ņem vērā to. Un interesanti, ka šādi paši vārdi teikt par Samuēlu. Samuēl, zini, ka par tevi tādu vārdu līdzīgi teikt kā par Kristu? Tā ir pirmā Samuēla grāmata. Otrā un trešā nodaļa tur arī kaut kur ap to vietu. Tur ir interesanti. Tur mēs zinām, ka Samuēls bija Annas dēls, viņai nebija bērna, tur tad beigās viņai ir tas bērns. Un es tur tik sīki nestāstījuši, ka minci tas palasīs pats. Un tev vajadzētu būt interesē par tām lietām. Un tad pirmā Samuēla grāmata, otrā nodaļa, sākums. Un viņa šo bērnu izaudzē līdz attiecīgām vecumam. Interesanti, līdz kuram es aizmirstu tagad. Viņa uzšuja viņam drēbes. Un viņa viņu sūta pie Ēļa. Pie pravieša. Un te... Tur ir moments, kad pašam priestiem tur ir nepaklausīgi dēli, viņa pilnīgi citas lietas dar. Tas līdzīgi varētu teikt, ka tāds Kaina variants, ja? Kad nepaklausa, viņi it kā tajā, tur ir dzīvojuši, viņi redz dažādas brīnums, bet viņi ir tā kā, nu, nav bijības. Ja? Un šis Samuēls arī tur patās dzīvo pie šī Ēļa. Un viņš jau ir jauneklis, trešā nodaļa. Jauneklis Samuēls kalpoja tam kungam. Nē, bet te vēl citur bija. 25, 26, otrs 25, 26, tur ir par to. Par šiem vārdiem. 25, 26, 24. Te viņš runā par saviem bērniem, par saviem dēliem, ka viņi nepareiz, ne, ka nav laba slava viņiem, kādu viņi tur, kādu jūs esat, nu, jūs esat kā dzirdu iemantojuši tā kunga tautā. Kad cilvēks pret cilvēku grēko, tad Dievs var salīdzināt, viņš saka saviem dēliem. Bet, kad cilvēks apgrēkojas pret to kungu, kas tad var uzņemties, tam būt par salīdzinājumu. Bet tie neklausies tēva balsī, jo tas kungs gribēja tos nonāvēt. Bet zēns Samuēls augdams auga, un viņš labi patika tam, gan tam kungam, gan cilvēkiem. Par Jēzu bija teica, ka viņš bija piemīlīgs Dievam un cilvēkiem. Un Samuēls šis arī, viņi abi divi kalpoja Dievu, viņi uzskatīja Dievu par Dievu. Viņi ticēja, abi divi, abi šie bērni. Abas mātes pārdabiskā kārtā, var teikt, savas bērnas bija dzemdējušas, un abas atdeva viņu kalpošanai Dievam. Nu, tur tālāk vēl daudz notikumi, tad tur pēc tam trešajā nodaļā tā vieta, kur Samuēls dzird pirmo reizi, kā Dievs viņu sauc, viņš nevar saprast, kas tas ir, un kas tur notiek, un beigās, nu, viņš, tas Ēls viņam paskaidro, ka tas ir Dievs, ka viņu sauc Dievs. Tāpēc es saku Samuēliem, kad jums ir jāklausās, jo naktī
Jūs vienu nakti Dievs jūs sauks, un jūs nu, dzirdēsiet Dieva balsi. Viņš sauks, Samuēl, Samuēl. Ja? Tad atgriežamies pie Kaina un Ābela. Vai tad es esmu sava brāļa sargs? Un es gribu teikt, jā, Kristus nevis vienkārši sargā, viņš nomira par mums, par saviem brāļiem un māsām. Jo viņš par viņu ir teicis, viņš ir pirmais no brāļiem. Viņš bija pirmais no brāļiem. Kains šo funkciju neizpildīja. Kains nonāvēja otru sevis dēļ, savu emociju dēļ, savas kaut kādas patikšanas, nepatikšanas dēļ. Jautājums ir tāds, kas ir pie tavām durvīm un kā brālis tu esi? Bet tu sargā, bet tu nesargā, bet tu sargā savu brāli. Tāpēc es arī saku, ka draudzē, kad mēs esam, nevajag ļauties. Divi satiekās un la-la-la aprunā trešo. Neļaujies tam, ka tev septiņkārt nenākas atmaksāt. Neļaujies reizēm savā klabinte runāt pašam par to. Nevajag ļauties šām tukšām sarunā. Es turpināju to pašu tēmatu, ko jau divas dievkalpums iepriekšanai. Tukšas, nelietīgas sarunas. Neļaujies viņām. Parunā drusku par kaut ko citu. Nevajag runāt tās lietas. Tas atnes ļoti nelabas sekas tam būs. Augļi nebūs labi. Es domāju, ka šis auglis arī bija, teiksim, ievai šai saruna dārzā ar šo divu pretinieku, ar šo čūsku, kas ir divu pretinieks, mēs sātams, divu pretinieks. Vienkārši ļauties tai izšaubīšanai. Tu ļauj izšaubīt sev par savu brātu, tu ļauj izšaubīt kaut kādas lietas, tu klausies kaut kāds tenkas pats, tu tās tenkas nu, vairo, ja? Bet patiešām tas būtu tā, ka Dievs mums būtu radījis, lai mēs citu nevis stiprinātu, bet ar šiem akmeņiem mētāt, ko es te tagad parādīju, kā tas notiek. Pati tu beigās pasaki, nu jā, nu tā un tā. Varētu būt, ka tu teiksim, tu sāpēsi, no jā, tur ir tā un tā un tā, lūksim par to. Un tu patiešām lūdzi, un tu apņemies, un tu lūdzi par viņu. Tu svēti viņu, tāpēc, ka nu, tu redzi, ka tu iet kaut kā traka. Varbūt Dievs pat atklāja kaut kādas situācijas, nu tādas smagas kaut kādas, jā. Bet jau vēlties, vai tu viņu sitīs tālāk, vai savu akmeni apieliks klāt. Vai tu lūks par viņu, un tu tos akmeņus novāks. Tās ir divas lietas. Vai tu esi sava brāļa sargs? Tas ir jautājums, tas ir Kaina jautājums, un mums arī reizēm ir, vai te man to vajag? Vai te kāpēc man jākalpo? A, kāpēc man jāpalīdz? A, kāpēc? A, kāpēc? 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 Nu, tāpēc, ka tu esi brālis. Bet tu tici, ka draudzes Kristus ir radījis tam, lai Kristus miesa pieaug, ka tā ir Kristus miesa. Vispār tu tici tam, ka draudze ir Kristus miesa. Man reizēm liekas, ka mēs aizmirstam. Kas ir draudze? Un mums liekas, ka draudze ir vieta, kur sanāk kopā viena zāle, kur sanāk kopā cilvēki, lai drusku pabūtu kopā svētdien. Bet draudze ir Kristus miesa. Draudze ir Kristus miesa. Un tu esi šīs miesas locīgs, un arī cits ir miesas locīgs. Un neviens cilvēks nevar izmainīt to, kas viņš ir. Viņš ir šeit, tāpēc, ka viņam šeit jābūt ir. Un tu esi šeit, tāpēc, ka tev šeit ir jābūt. Mums vienu otru jāciena. Un jāmīl, kādā veidā jāmīl? Nē, es agresīvs pret otru. Ne aizmugurē, ne priekšā, nekā. Kāpēc? Tāpēc, ka tu būsi agresīvs aizmugurē, tu vienu dienu būsi agresīvs, tu izdarīsi kaut ko šim cilvēkam arī tīreāli. Un varbūt arī šie aizmugurējās runas, tie ir akmeņi no aizmugures. Nevajag to darīt. Vai tu esi savu brāļu sarki šodien? Jautājums pie visiem. Bērniem būs tādi jautājumi jāatbild. Kas bija Ābels un Kains? Kādā ģimene viņa piedzima? Kas bija viņa vecāki? Kas bija Ābela un Kaina vecāki? Vai Jēzus bija paklausīgs vai nepaklausīgs? Kur Jēzu atrada? Kur Jēzu atrada? Un cik dienas viņš bija projām? Jā, bērniem viņiem būs skolotāja jautājums, es došos, viņiem būs jāatbild pēc tam. Kāpēc Ābels pienesa labāku upuri? Kāpēc? Kādā ziņā, jā, viņš pienes ticībā kā Dievam, no pirmajiem augļiem. It kā vienkārši. To arī Dievs grib šodien pateikt mums visiem, un mēs atceramies. Un paši arī, ne tikai bērni, bet arī visi kā Dieva bērni atbildam paši sev uz šiem jautājumiem. Vai es esmu brāļa sarks? Vai patiešām mēs sargājam otru?
vai mēs savus bērnus ziedojam, vai mēs esam tie, kas saviem bērniem palīdz izaugt, kā Anna un Marija to darīja. Lai mūsu bērni būtu piemīlīgi Dieva un cilvēku priekšā. Lai viņi nebūtu ar niknām sejām vienmēr, ar pats paaugstinātu balsi. Vai jūs esat, vai kādi jūs izskatāties, kad esat dusmīgi? Zināt, kā var uzzināt? Pavērojot klusiņām savus bērnus. Viņi ļoti bieži attēlo, būdam kopā, viņi attēlo savas mājas atmosfēru. Tad, kad viņi ir kopā, viņi tā kā spēlējās. Un tur var redzēt, nu, pat ļoti maziņi, viņi pēkšņi viņi pārtop, viņi tā kā teātri, viņi ieņem lomu. Un tad tu var redzēt, pat ar kādiem vārdiem mājās, nu, notiek tās, viņi rāja otru, viņi leli rāja vai tur kaut ko. Un tu var redzēt, kā mājās tas notiek, kādā tonī, kāda seja, viņi visu atkārto. Tas ir smieklīgi, bet to visu var redzēt. Ja, un ja tu gribi redzēt sev no malas, tad pavēro savu bērnu. Un tu redzēsi, tu atpazīsi, ja tu būs godīgs, tu atpazīsi sev. Viņi ir lietot tieši tādus pašus vārdus kā tu. Tieši tādu pašu toni. Viņi pilnīgi atdarina tavu acu skatienu, saproti? Tā ir. Tas ir tik smieklīgi, ka dažreiz domāju, oh, man tagad varētu video, tulīt mudīgi varētu uzņemt. Tas būtu ekskluzīvi. Jā, mēs pat varat reizēm, nu tā vienkārši, bet vajag pasēdēt, ka viņi jūs nekā neredz. Pat ja viņi redz, viņi var pat ienākt tev klāt un tev pat, nu, kaut ko tādu pateikt. Un tu redz, tu ieraudzīsi sevi. Ja tu būsi godīgs, tu ieraudzīsi pats sevi tur, ja? Man bija viena reize, man bija tādi jautājumi pie Dieva, ko es kaut kādu nerisinām jautājumu. Man bija tādi, ka es nevarēju atrisināt kaut kāds jautājums. Un es saku, Dievs, nu, kāpēc šitā, kāpēc tā, kāpēc vēl kaut kā? Vienreiz lūkšanā. Es saņemu atbildi no Dieva. Es konkrēti dzirdu. Apskaties uz savu mazo Andreju. Un tu redzēsi, kāda tu esi manā priekšā. Vau! Un es sāku vērot. Un šausmas. Šausmas, ko es daru? Nē, nu ja Dievs saka, ka es esmu tā kā Andrejs, pret mani tā es pret Dievu. Es saku, Dievs, es mainos. Es mainos un piedod manam dēlāk, viņš to ir saskaties, viņš arī nu, kaut kādas lietas dara, teiksim, bērns saskatās. Ja? Te pašā laikā es skatos, kad viņi skatās arī citas lietas kaut kādas. Ja? Un es redzu, ka mūsu mazie bērni brīžiem, viņi pat nesaprot, kas īsti nozīmē, bet viņi saka, faimei susa! Nu tā kā lūdzu saka, kaut ko, ja? Viņi dara. Nu, kad es to redzu, es domāju, oh, viņi redzējuši, kā Jēzus Kristus vārdā dēmoni atkāpēs, kas ir jādara, lai viņi atkāptos. Yes! Viņiem ir jāredz, kā tu lūdzi. Viņiem ir jāredz, kā tu raudi Dievu priekšā. Ja viņi neredz, ka tu mājās nekad nelūdzi, viņi dzīvos tā tieši tā. Viņi domās, ka nevajag lūgt. Tāpēc, ka viņi neredz to. Tavās mājās nebūs ciemiņi, kas ir kristieši, kur kopā uzdziedās, kur kopā lūgs, kur kopā runās par tām tēmām. Ja tavās mājās būs tikai sarunas, bla, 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 kā citu aprunāt. Ja tev būs tāds, pa durim iziet ārā, jā, visiem pa durim iziet ārā. Paldies Dievam, kā izgāja beidzot. Ja viņi to visu dzird, viņi tieši tāpat dzīvos. Viņi tieši tādi paši būs. Un te arī ir iespējas, tie divi dēli. Ādams un Kains. Nezin, kurš no viņiem, no kura skatījās vairāk. Bet es pieļauju, ka varēja būt, ka Kains bija drusku vairāk paņēmis no Ievas. Jau to dumpi pret Dievu. Un šo, vai patiešām Dievs? Vai tad patiešām no Dieva tik atkarīs kādu uparatu attiešu vai kaut ko? Vai patiešām man viņš jāklaus pilnīgi perfekti? Augli atnesu, nu ir pietiek. Tāpat tās, kā Jevs saka, nu, viņa nezināja īsti, ko Dievs ir teicis. Tāpēc ir tur sagāvis grīstē, kā saka. Ja? Un tas palika. Un tas palika arī Kainā. Bet Dievs tāpēc Kainu nenogalināja. Dievs pat pateica, viņš pat zīmi uzlika Kainam, lai neviens viņu nenogalinātu. Un mums ir Kristus zīme dot. Mums neviens nenogalās. Mums ir laiks, šis žēlastības laiks mainīties. Pat ja mēs neesam šie brāļi sargi šodien, pat ja mēs neesam pareizi, mums Dievs dod žēlastības laiku mainīties. Un mums ir šī iespēja iet un teikt, piedod, Tēvs, piedod man. Tieškārt arī bērniem jāpalūdz piedošana ir. Tāpēc, kad mēs visādi dažkārt uzdodamies. Un nevienmēr tas ir pilnīgi pareizi, kā mēs darām. Amen! Amen.
Amen, amen, amen. Vai es esmu brāļa sargs? Vai es esmu brāļa sargs? Šodien mēs varam pienest upuri ticībā. Ja tu tici, ka Dievs ir Dievs, tad parunā ar viņu, jo viņš ir šeit. Viņu neredz, bet viņš ir šeit. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka mēs, Kungs, dzirdam Tavu vārdu. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu pats mūs gani. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka šorīt Tu patiešām šo vārdu sūtīji. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums liec atgriezties šeit pareizajās sliedēs, šeit pareizajā virzienā, pareizajā ceļā, Kungs, lai mēs kā būtu aizsniegtu savas dzīves, šos mērķus, kurus Tu mums esi jau nolicis jau sen, Tu esi sagatavojis šos labos darbus, kuros mums jādzīvo. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev pateicamies par visu to. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par mūsu ģimenēm. Mēs Tev pateicamies par mūsu bērniem. Mēs šodien veltam savus bērnus, Kungs, Tev. Tev, Kungs, mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam par to. Kungs, mēs gribam būt kā šī Anna, mēs gribam būt, Kungs, patiešām kā Ieva. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu dod mums šos piemērus šodien. Ka Tu mums dod šos piemērus, Kungs, mēs Tev pateicamies. Kungs, mēs gribam būt tādā ticībā kā Ābels. Mēs gribam palikt visu laiku, ir katru savu dzīves mirkšajā šajā ticībā, kad Dievs ir radījis šo zemi un debesis. Un ka mums, lai mūsos un mūsu bērnos, mūsu ģimenēs ir šī bijība pret šo patiesību. Kungs, mēs Tev pateicamies par to, ka mēs esam. Mēs Tev pateicamies, ka mēs esam varējuši atdzimt caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu. Mēs ticam, ka Tu esi šīs zemes radītājs, ka Tu esi radījis zemi un debesis un jūru un visu, kas tajā. Un mēs Tev pateicamies tās, ka Tu mums esi devis savu vienpiedzimušo dēlu. Mēs ticam tam, ka viņš ir Tavs Dieva dēls. Un viņš ir dots, lai mēs atpakaļ atgrieztos tavā namā. Lai mēs atpakaļ atgrieztos šai ēdenē, tur, kur mums viss ir labi. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mēs varam iet atpakaļ Tavā tuvumā. Un mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums esi devis žēlastības laiku. Un šajā laikā mēs varam mainīties. Mēs varam mainīties. Mums ir iespēja mainīties caur pazemību, caur piedošanu. Mēs varam mainīties. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies par šo brīnišķīgo laiku šīs zemes. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par mūsu Latviju, par mūsu zemi. Mēs Tev pateicamies par mūsu namiem. Kungs, un mēs patiešām gribam, lai mūsu zemē patiešām atgriežas visi tie, kas ir aizbēguši, kas ir aizbraukuši no dažādām grūtībām no šīs zemes projām, mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā. Tēvs, lai šī zeme uzplaukst, lai visi atgriežas šīs zemes bērni, lai viņi atgriežas šeit atpakaļ šajā zemē, Kungs, un atrod laimi un mieru un būt šai zemē par svētību. Jēzus vārdā mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mums ir dot šī iespēja lūgt, jo lūkšana pati savā spēkā padara šos darbus. Mēs Tev pateicamies, ka mēs varam ticēt, ka Tu mums dod šo ticības sēkli, kura pieaug mūsos. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam, Dievs, Tu varenais Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, mēs šodien nonlaikam visas savas nastas, Kungs. Visas savas nastas, jo Tu, Kungs, esi miris pie krusta. Tu esi paņēmis visus mūsu nastas, visas mans problēmas, Tu esi jau atrisinājis. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums esi devis šos risinājumus caur Jēzu Kristu. Mēs Tev pateicamies, ka caur Svēto Garu mēs esam vadāmi no Tevis, no debesīm. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka mēs varam dzīvot cits citam, ka mēs varam būt par šiem brāļu sargiem. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, un mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā šajā dienā. Dod mums šo lūkšanu, dod mums šo saprašanu,
kuram patreiz ir vajadzīgs sargs, kuram brālim, kurai māsai ir vajadzīgs sargs. Svētais Gars lieto mūs, Svētais Gars lieto mūs, ka mēs lūdzam par tiem, kuriem ir vajadzība. Kungs, ka mēs nevis nositam, bet mēs paceļam, ka mēs atdodam atpakaļ dzīvību. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums esi devis šo Kristus misiju, ka mums nav šī kaina misija nosist kādu, bet ka mēs varam pacelt, ka mēs varam pacelt, jo pat Ābels bija taisnots. Viņš bija taisnots, kad viņš mira, jo viņš pienes šo ticības upuri. Un mēs, kungs, pienesam sevi, kungs, kā šo ticības upuri. Mēs pienesam Tev, kungs, savus ģimenes, savus bērnus. Kungs, lai mūsu ģimenes piepild šo ticību šīs zemes. Lai piepild šo ticību uz zemes. Šo ticību, kas ved uz debesīm. Šo ticību, kas ir ceļš uz debesīm. Šo ticību, kas glāb dvēseles un ved uz debesīm. Mēs Tev lūdzam šodien, Tēvs, dod mūsu prātos. Dod mūsu saprašanai, kungs, tos cilvēkus, kuriem ir vajadzība. Kuriem ir vajadzība pēc mūsu padomu, mūsu tumu, pēc mūsu lūkšanām. Varbūt mēs pat nevaram aizsniegt. Varbūt pat mēs nevaram pat pateikt kaut ko šiem cilvēkiem, bet dod mūsu prātos. Mēs Tev lūdzam, Svētais Gars, izmanto mūs, lai šī zeme top gaišāka, lai Tava gaisma, kungs, šeit ir, lai tumsa visa aiziet, Tu esi atdalījis tumsu tu no gaismas un gaisma no tumsas, es Tev pateicos, tas notika pašā radīšanas sākumā, mēs, kungs, svētam savu zemi, lai tumsa nav šeit, mēs svētam savus namus, mēs svētam savus bērnus, lai tumsa atkāpjas Jēzus vārdā, lai viņa atkāpjas Jēzus vārdā, mēs esam nesu šodien šie čupuri, kungs, mēs to veltam. Tam, kungs, tam, lai notiek šai zemē, mūsu namos, lai notiek šī glābšana, kungs, lai mēs esam šīs glābšanas dalībnieki, lai mēs patiešām esam tie cilvēki, kas trāpa mērķi, kas neaiziet savu iegribu pēc prob no šī ceļa, kungs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi devis šo iespēju Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, hora, basīda, beke, šī tīja, loro, boso, dobo, sīda, beke, šī tīja, ilo, ronda, boso, dobo, šīda, beke, šī tīja, loro, bosīja. Eran da baka sitija. Si da basata paše satai. Elo boko soron do bosida baši sitila rabasada basataya. Eran da basada boko sitija la rabasija. Eran da basida baka sitida basitida baši sija. Kungs, mēs šodien sakam, jā, es esmu brālis sargs. Jā, es esmu savas ģimenes sargs. Jā, es esmu savas zemes sargs. Un Jēzus teica, ka nav lielākas mīlestības par to, kā mirt par citu. Kā mirt par savu draugu. Kam ir par to, ko tu mīli. Es tev pateicos, kungs, par šo patiesību. Tu esi miris par mums. Un no tā mēs saprotam, ka tu esi atdevis savu dzīvi un dzīvību. Tu esi atdevis par to, lai mēs dzīvotu. Mēs tev pateicamies, ka tu esi šis dzīvības ceļš mums atpakaļ uz debesīm. Kungs, mēs tev pateicamies par šo piemēru. Kungs, kaut mēs būtu, kungs, saviem apkārtējiem cilvēkiem, ka mēs būtu ar mūsu dzīvi, kāds varētu aiziet līdz tavām debesīm. Ka mūsu dzīve būtu kā ceļš kādam uz šīm debesīm. Kungs, ka mēs būtu daudziem par sargiem, ka mēs būtu daudziem par palīgiem, ka mēs būtu daudziem cilvēkiem par tiem, kas apstādina, kungs, šo akmeņu pacelšanu, ka mēs būtu tie, ka mēs kā Kristus novilktu strīpu un pateiktu, nē, es viņu nepazudināšu, es iedošu viņai padzirties no dzīvības kausa, un viņa ies un sludinās, un šī sieviete viņa aizgāja, un viņa sludināja pilsētā, viņa glāba citus cilvēkus, bet viņa bija netikle, viņa bija jānomētā ar akmeņiem, kungs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi atstājis, esi šo žēlsirdības misiju, šo žēlstības misiju, nevis tiesnešu misiju, mēs Tev pateicamies, Tevs, un mēs Tev lūdzam piedod, jo mēs esam cilvēki, mums kārdina, velns kārdina mums būt atkal par tiesnešiem. Vēlns kādra mums pacelt akmeņus, kungs, mēs lūdzam, piedod mums, mēs gribam, kungs, pienest Tev Ābela upuri, taisnība pienest Tev, un taisnība un patiesība ir tā, ka Tu esi kungs, Tu esi Dievs, kas radīja šo zemi un debesis, un visu, kas tajā, un viss pieder Tev, un pat, ja Tu neesi redzams, Tu esi šeit, un pat, ja Tu neesi redzams, Tu esi dzirdams, Tu esi Dievs, kas vada mūs, mēs Tev pateicamies, mēs esam citu, sargs, mēs esam sargi uz Taviem mūriem, mēs esam sargi uz Taviem mūriem, mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu mūs nesi uz saviem pleciem, kā savus jērus, mēs esam Tava Kristus miesa, mēs esam Tava
uz pleciem. Mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies, Kungs, ka tu nesi tos, kas ir pamiruši. Ka tu nesi un pacel tos un atdzīvini tos, kas ir gan drīz jau miruši. Mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tu dod jaunu dzīvi tam, kas jau visu ir pazaudējis. Kungs, ka tu mūs pacel no dubļiem. Ka tu mūs pacel no viszemākajām vietām. Kungs, mums tev pateicamies. Tu esi mūsu dzīvības ceļš. Tu esi tas, kas mums dod jaunu dzīvību. Tu esi tas, kas mums palīdz mūsu bērnus ielikums dzīvības ceļā. Mēs tev pateicamies. Un lai mūsu bērni atnes daudz dzīvības uz šīs zemes. Nevis nāvi, bet dzīvību. Mēs tev pateicamies, Kungs. Mēs tev slavējam. Mēs svētiem savu zemi. Kungs, lai šī zeme piepildās ar tavu gaismu un tavu dzīvību. Lai piepildās šī zeme caur mums. Kungs, lai caur mums. Kurš gan cits, ja ne es? Kurš gan cits, ja ne es? Kurš gan cits, ja ne es? Mēs tev pateicamies, Kungs, ka tu mums esi devis šo Esteres misiju. Šo Esteres misiju. Kungs, oraba sidabaka šī sītīlā raba sītīlā. Eran daba sādabaka šo sētājā. Sodobo sidabaka šītīlā robo sītīlā. Tu teici Esterai, kurš gan cits, ja ne tu? Kurš gan cits, ja ne tu? Baba sēdēbē, kas ir tī. Vai ne tamdēļ tu esi ķēniņienas godā? Vai ne tamdēļ tev šodien dzīve ir mainījusies? Lai kāds cits tiktu glābts? Vai ne tamdēļ tu esi piesaukt pie Kristus altāriem? Vai ne tamdēļ tu esi ziedināts, lai kāds cits tiktu glābts? Es tev pateicos, Kungs, par šo dienu. Es tev pateicos par vārdu, ko tu devi. Es tev pateicos, Kungs, es tev slavēju šodien par to. Kungs, lai mūsu zeme izmainās. Kungs, ka mēs nemetam akmeņus citu citam. Ka mēs nepazunam citu citu, bet ceļam. Kungs, lai mēs esam šie dzīvības ceļi citam. Es tev pateicos, Tēvs, ka tu gribi iznīcināt šo egoismu mūsos, mantkārību mūsos, šo centriešanos uz sevi. Es tev pateicos. Es tev pateicos, Kungs, ka tu mūs gribi kā savus bērnus darīt bagātus Kristu. Bagātus Jēzu Kristu. Bagātus. Es tev pateicos. Es tev pateicos, Tēvs, ka tu mūs ar šādiem vārdiem, ar šādu labo ziņu, Kungs, ka mūs vēl ir laiks mainīties. Tu mūs ved tuvāk savai mūžībai. Es tev pateicos par katru dienu šīs zemes. Par šo brīnišķīgo laiku, ko tu mums esi devis. Es tev pateicos, Kungs, par Latvijas dabu, par brīnišķīgiem dabas skatiem, par smaržu, ko tu dod, par jūru, kas šalc, es tev pateicos. Es tev pateicos, Kungs, par visu, kas man ir. Es tev pateicos, Kungs, par šo brīnišķīgo pludmali. Es tev pateicos par baltām kaijām, Kungs. Es tev pateicos, es tev slavēju. Es tev slavēju šodien par bērniem, kas mūsu priekšā aug. Kungs, mēs gribam, lai viņi ir patiešām piemīlīgi cilvēku un Dievu priekšā. Es tev pateicos, Tēvs. Es tev slavēju. Es tev slavēju par mūsu pilsētu. Es tev pateicos, Kungs, ka tu mums šeit esi ielicis. Lai mēs nestu gaismu, lai mēs būtu sāls, lai šī pilsēta vairāk nav katls un tās iedzīvotāji vairs nav gaļa. Kungs, lai tas viss izbeidzas, lai mūsu cilvēki nāk ārā no savām nelaimēm, Kungs, un ieiet savā īstajā dzīves mērķī. Es tev pateicos, Kungs, par dziedināšanu, ko tu esi devis mums jau. Kungs, mēs to pieņemam šodien, tavu dziedināšanu, un mēs šodien pavēlam, Kungs, pavēlam. Šīm slimībām aiziet Jēzus Kristus vārdā, jo tas, Kungs, mums ir dāvājis dziedināšanu. Kungs, mēs pieņemam tavu dziedināšanu. Mēs atsakamies, Kungs, no šiem rūgtajām saknēm mūsos, no šiem aizvainojumiem, kuri neļauj atnākt dziedināšanai. Jēzus Kristus vārdā, lai aiziet šajā no aizvainojumu. Kungs, šīs cietās sirds, lai to mīkstas. Kungs, ka tavs dziedinājums var ienākt un izmainīt cilvēku. Ka Kristus asins var ienākt un izmainīt cilvēku atjaunot. Mēs tev pateicamies, Kungs, par tavām asinīm. Mēs tev pateicamies par tavām asinīm. Kungs, mēs stiepjam tev pretī savas rokas. Kungs, lai tavas asins mūs nomazgā. Mēs stiepjam tev pretī savas rokas kā piedošanu. Kungs, lai tu redzi piedošanu no debesīm. Mēs tev lūdzam, piedod mums. Mēs padodamies, Kungs, tavam garam. Mēs padodamies, Kungs, tavam garam. Mēs padodamies, Kungs, šodien tavam vārdam. Mēs tev slavējam, mēs tev pielūdzam. Kungs, mēs pienesam tev savas ģimenes, savus bērnus. Mēs pienesam, Kungs, kā dzīvu upuri. Kungs, maini mūs. Maini mūs.
Maini mūs, ka mēs savas dzīves laikā sasniedzam to, ka mēs esam radīti, ka mēs varētu pateikt dzīves beigās viss piepildīts. Es Tev pateicos, kungs, es Tev slavēju. Halleluja, slāva Tev, halleluja, sorobošis. Skaidrā ūdens, nu mani vēl. Tas kungs ir mans labais gars, tāpēc man vairs netrūks neniekā, jo tu mani vēl uz zaļainām ganībām. Pie skaidrā ūdens tu mani vēd. Kur vien iet tu es, ļaunā es nebīšos. Kur vien iet tu es, tu vienmēr līdzās man. Kur vien iet tu es, ļaunā es nebīšos. Bīsties to kungu, nevis baile, mani nevis tumsa. Aleluja, visa slāvā Tev, kungs, aleluja. Visa slāvā Tev, kungs, aleluja. Visa slāvā Tev, mans kungs. Aleluja, visa slāvā Tev, kungs, aleluja. Visa slāva Tev, kungs, aleluja, visa slāva Tev, mans kungs. Aleluja, visa slāva Tev, kungs, aleluja, visa slāva Tev, kungs, aleluja, visa slāva Tev, mans kungs. Aleluja, visa slāva Tev, kungs, aleluja, visa slāva Tev, kungs, aleluja, visa slāva Tev, mans kungs. Amen, viņš ir mans kungs, pasaka. Viņš ir mans kungs, viņš man ļauj mainīties. Viņš ir tā diena, kad mēs mainamies. Atšam samikam. Sorobosīt tie, pats ar savas rokas. Un esi par sargu citam. Esi savam brāliem par sargu tagad. Aleluja, slāva Tev, aleluja, siraba šikaraba sajā. Aleluja, slāva, slāva Tev, kungs, oreba širaba sikaraba savu. Mēs Tev slavējam, kungs, mēs Tev pateicamies, kungs, ka šis lūkšanas darbojas paši savā spēkā, kungs, oreba širaba keraba savu. Tu lielais un varenais, kungs, mēs Tev pateicamies, Dievs, par tik daudz atdotam lūkšanam, kungs, mēs Tev slavējam, Dievs, siraba keraba širaba savu. Oreba sikaraba širaba sikaraba savu. Mēs Tev lūdzam, kungs, kad draudz mēs iestāvies, kungs. Par katru šo cilvēku, kungs, par katru šo lietu un problēmu, kungs, mēs Tev lūdzam, Dievs, izliet, kungs, no savu gāru, izliet, Dievs, dziedināšanu, kungs, izliet, kungs, tas, kas visiem šiem nepieciešam, kungs, mēs Tev lūdzam, atrisin katru šo lietu, katru šo problēmu, kungs, mēs Tev lūdzam cerības drosumu, kungs, dod katram šo drosumu, Jēzus Kristus vārdā, lai jau kāds bailes aiziet, lai jau kāda vientulība aiziet, Jēzus Kristus vārdā, lai jau kāds atkarības, lai tas nokrīt, Jēzus Kristus vārdā, pa keraba, sikeraba, savu, siraba, šikeraba, sakeraba, savu, jo tu stāv pār visam, kungs, oreba, keraba, savu, siraba, keraba, sikeraba, savu, tev viss ir iespējams, kungs, tev viss ir iespējams, oreba, sikeraba, savu, mēs Tev slavējam par šim ģimenem, mēs Tev slavējam, kungs, par katru bērnu, kungs, mēs Tev pateicamies, Dievs, kad Tu pieskaries, kad Tu dziedini, kungs, kad Tu atbrīvo, Dievs, oreba, keraba, savu, kad Tu katru šo smagumu noņem no mūsu sirdīm, kungs, no mūsu dvēselēm, kungs, mēs Tev pateicamies, Dievs, mēs Tev slavējam, kungs, par šo žēlastības dienu, ko Tu mums dod, kungs, par drosumu, kungs, mēs
Mēs Tev pateicamies, Dievs, mēs Tev slavējam par bezgalīgo mīlestību, ko Tu mums esi atstājis, kungs. Mēs Tev slavējam, kungs, mēs Tev lūdzam, Dievs. Dod šo drosmi ikvienam, kungs, sagaidīt. Šo lūkšanu īsta laikā, Dievs, mēs Tev pateicamies un slavējam. Ne ar spēku, ne ar varu, kungs, bet ar Tavu garu notiek viss šīs lietas, šo cilvēku dzīves, kungs, un arī mūsējies. Slav Tev, kungs. Alleluja. Amen. Es esmu brāļu sargs. Es lūdzu, es esmu brāļu sargs, es lūdzu pa viņiem, es lūdzu. Nu, nāc šurien.